Labdien! Esat sveicināti pie mums izumos, Latviešu biedrības sētā, Ropažu Lillas muižā. Un šodien ir tā goda diena, tā jumju māra, ko mēs šodien svētījam šeit. Un te nu mēs esam nometnē tautas garīgajiem vadoņiem. Un šodien ir šīs nometnes pēdējā lekcija, pēdējā domnīca, kura ir veltīta taisni mūsu dievsaziņai. Kā mēs sazinamies ar augstākajiem spēkiem un kā mēs kļūstam augstākie spēki un kāda tur ir metodika. Te nu tas tiks viss izskaidrots, cik nu es protu. Šodien mūsu galvenais varonis būs šis karoks, jo mīļās Māras vēji ir izlēmuši viņu rotāt un kustināt. Un tas ir, droši vien tāpēc, lai es jums pateiktu, kas tas ir par karoku. Tas ir jaunā laika karoks. Tas ir mieru un mīlestības laika karoks. Rāmavas karoks. Viņš ir kā mūsu Latviju tautas ceļš, kā mūsu Baltu tautas ceļš, uz ekoloģisku miera laiku, kurā mūsu tauta būs labklājīga un varena. Un šodien, 6. dienā, mūsu tēma ir Krustu krustām puķis auga mīļās Māras dārziņā, kura meitu kodi tur taipina puķu vainacī. Un tas ir tāpēc, ka mums šodien ir šis seminārs par senatviešu dievistību, loku un kārtām dievsaziņā būt. Un pēc tam mums ir jumju Māras mielasts, pēc tam mums ir rituāli, godājot mīlošos pārus. Un pēc tam ir senlatviešu tanči un vakarā uguns rituāls. Un jūs varat atrast šīs nometnes pilnu programmu mājaslapā labie.lv, latviešu biedrības mājaslapā labie.lv. Māra ir auglīgs. Dzīvības noslēpuma svētki. Un šajās dienās ir sabriedusi labības raža. Un tāpēc es arī turēju rokās labību. Jo svētā Māra rūdzusbrīda pacēlusi priekšautiņu. Kur nolaida priekšautiņu, tur nolīga rūdzulauks. Un šodien pievērsīsimies tieši dievsaziņai. Tātad Latviešu biedrībai ir dievsaziņas komisija, kurā padziļināti notiek darbs ar metodiku, kā sazināties ar augstāko spēku, kā kļūt par tā izpausmi. Un kā šeit ir rakstīts, tad dievsaziņas komisija izvērtē un izplata metodiku, kā latviešiem nokļūt tiešā saiknē ar augstākajiem gaismas spēkiem un būt to izpausmē gan sadzīvē, gan svētku reizēs. Dievsaziņas komisijai ir dažādu Latvijā izplatītu ticības veidu apakškomisijas. Jo tas jau nav tikai... Dievsaziņa jau nav latviska. Dievsaziņa ir universāli aptveroša visas dzīvās radības. Un īstenībā cilvēks ticamākais ir bijis
tas, kurš vismazāk dzīvo dievsaziņā. Ticamākais, ka pat zvēri un putni un kukaiņi ir lielākā dievsaziņā nekā cilvēki lielākoties atrodas. Un tāpēc ir ļoti būtiska šī metodika, kā būt dievā. Un viņi ļoti vienkārši. Ir vienkārši jābūt savā sirdsapziņā, patiesībā un mīlestībā. Un šīs trīs vērtības ir apgūstamas. Ar tām cilvēks piedzīst, bet ja viņš nomaldās malda ceļos, tās var atkal apgūt. Un tās nav nekādas tur izradzēto spējas. Tās ir iemācāmas spējas. Vienkārši ir kārtīgi jāpamācās. Un liels ir to ļaužu pulks, kuru mums nāksies palīdzēt, atbalstīt, rehabilitēties. Jo patreiz mēs atrodamies jau 810 gadu ilgā okupācijas posmā, kur krustnešu struktūras ir atnācis šurp. Un šobrīd robeža taisne ir tajās dienās, kad svin 810 gadus robežiem, lai gan te mēs esam dzīvojuši tūkstošiem gadu. Un šīs sētas nosaukums izdzumi vispār ir lībiešu valodā, un tas nozīmē tēviņu. Un picevākais taisni, lai suminātu šos sakrālos pasākumus, kas ir notikuši šajā sētā pēdējos mēnešus, kad mums viņi ir jāsargā no ārzemju banku mēģinājumiem to prihvatizēt. Un, bet runājot taisni par robežu 810 gadu svētkiem, tad tie ir, kas tad tur tiek svinēts? Tur tiek svinēts tas, ka 810 gadus atpakaļ. Šeit atnāca krustneši bruņinieki un ar zobenu padarīja galu četrām piekdaļām pamatiedzīvotāju, lai ieviestu šeit šo kristīgo ticību, kuri tagad tiek sludināta uz katrā mūsu senču svētvietā, kur stāv šīs baznīcas, kurās mēs netiekam iekšā un kurās ir jādzer asinis un jāēd miesa un jāgrēko, lai varētu tos sūdzēt. Un tā nav mūsu pamatiedzīvotāju ticība necik. Un tā absolūti tajā nebūs iespējams sasniegt mīlestības, patiesības, iekārtu. Rāmava neiestāsies, ja tas turpināsies tā. Bet vienkārši ir izmainīt šo apstākli, sākot pieturēt praktiski dievsaziņu, pielietojot to dzīvē pašam savā ikdienā un iesakot to cilvēkiem sev apkārt. Un tad pēkšņi jūs ieraudzīsiet, kad Dievs ir Māra Laima, apņem mūs katru brīdi. Un tā klausās ikvienu mūsu vēlēšanos. Viņa dzird. Katra mūsu doma ir sadzirdēta. Bet, protams, ka mums ir jābūt tajā patiesības un mīlestības un sirdsapziņas tonī, lai tas viss varētu dievīgi īstenoties. Un cilvēkiem mums apkārt tajā ir jābūt. Un tāpēc mums ir jāmācās viņus šī tonī ietonēt. Un tas nav grūti. To var iemācīties. Visi, kas meklē metodi. Tātad, kopš es atklāju šo metodiku, man satraukums ir reta parādība, jo es paļaujos uz augstākiem spēkiem nepārtraukti, un es zinu,
kad augstākie spēki sasliegs visu tā kā nākas. Ka man pašai ir tikai jāsadzird mani uzdevumi. Un šie uzdevumi atnāk pie manas risinājumi. Viņi nāk pilnīgi tā kā pa Wi-Fi, viņi nāk vienkārši. Un tas, kas man ir jābūt skaidrai, mierīgai, mīlošai un jārīkojas pēc sirdsapziņas. Un tas ir tāds pats Wi-Fi kanāls, kā šis internets. Un viņu nedrīkst piedrazot ar atkarību izraisošām vielām, jo tad viņš nestrādā. Un tāpēc nav vēlams lietot pat alu, kas vēl piedevām ir auglību iznīcinošs dzēriens. Cilvēkiem, kas regulāri lieto alu, jau ap gadiem 40 auglība ir apdraudēta. Un tas speciāli tika radīts, lai, nu, protams, mēs dzīvojam depopulācijas laikā, kad auglības iznīcināšanas uzdevums ir Romas impērijas prioritāte. Un tāpēc skaidrais ūdentiņš un lauku puķīšu tējas, tas viss mums ir pa velti. Un vispār, viss, kas mums ir vajadzīgs, ir ļoti vienkārši un labi un lēti. Bet mūsu tautai ir arī tas, ka mums ir šī pasakainā folklora. Un tā bija Irēna Saprovska, kas atvēra man acis, jo es arī biju baigā disko meitene. Un visu, kā jau skolā, diskotēkas vien tur bija, kur mājoties un dzīvi iepazīt. Tāda, diemžēl, ir tā bēdīgā pieredze ar skolām. Un es pat savām meitām neiedevu šo dievsziņu. Un viņas izauga Zviedrijā skolās, kurās arī bija tikai diskotēkas. Un tur vispār nav vairs tautas dēļ, kurās mēs lutināsim sevi šovakar. Un tajā tautas dēļu spēkā man neizdevās savas meitas lutināt. Un viņu izglītība Zviedrijā bija vienkārši šausmīga un pilsētā bez laukiem. Un es uzaugu pie mātes dārzā. Mātes daba man bija katru dienu, jo man bija jāiet laistīt dārzi un ravēt tos no rīta un vakarā. Bet es to nevarēju iedot saviem bērniem. Un man bērni ir traumēti no tādas pilsētas izglītības bez dabas. Un kad es ieraudzīju, kas te notiek, kāda rezultāta bija manai neveiksmīgai pedagoģiskai darbībai, tad es sapratu, ka no savām kļūdām es mēģināšu palīdzēt cilvēkiem tās nepieļaut un pasniegt, kā tādas kļūdas nepieļaut. Jo manu bērnu paaudze nebūs spējīga sakārtot dievsaziņas pasauli, jo viņi ir bijuši burtiski sagrauti caur šo globālo izglītību, kura vēl nav ieviesta Latvijā, bet Zviedrijā viņa jau ir totāli. Un tāpēc es atgriezos Latvijā un jau 6 gadus strādāju ar šo tautvaldības atgūšanu, ieviešanu un dievsaziņas metodikas nodošanu. Un pati arī to esmu apguvusi tikai pēdējos gados, rehabilitējoties no smagajiem gadiem svešumā, kur mūsu tautieši tagad ir ticamākais vesels miljonus izdzīti. Ja? Un tagad ir jādomā, kā mēs viņus atgriezīsim un kā mēs viņus rehabilitēsim. Un dievsaziņa tur ir visbūtiskākā. Jo Dievs jau visu zina. Viņam nav nekas neiespējams. Pilnīgi nekas. Un ja mēs saslēdzamies ar šiem augstākiem spēkiem,
notiek tādi brīnumi, kurus mēs arvien vairāk piedzīvojam. Un tātad, kā mēs to darām? Tautas dziesmas lietojot, dziedot, notiek šis enerģētiskais tonis, kas ir vajadzīgs mīlošai patiesai, sarunai ar augstāko spēku kontaktam. Tur ir tas miers. Jo ir vajadzīgs tas miers. Bet man miers vairs nepatīk tas vārds. Es vēlos iemācīties vārdu rāmava lietot miera vietā. Jo miers ir ļoti līdzīgs vārdam miris. Un triki tur ir lieli un nav skaidrības. Bet vārdam rāmava es uzticos. Tātad šajā kontaktā ir rāmava. Šajā tonī ar augstāko spēku ir rāmava. Un viņa arī, piemēram, viņu var stimulēt ar šiem. Uzreiz nu, tāds vieglums iestājas, ja? Un var uzelpot. Tāpat tās var lietot trīdeksni. Zvaniņus grib, ja? Nu, paskaties. Nē, to nevar tā darīt. Izbira visas labās monētas, ar kurām mēs vēlāk atradīsim atbildes lietojot ar šīnu. Nepilnīgs, nepilnīgs. Labi, tu prāti atbildes. Emīl. Un vēl arī tiek lietots bunga. Tās jūs esat redzējuši iepriekšējās video sekvences. Tāpat tās arī šo trauku, ciedošo trauku, ko mēs regulāri ieskandinām. Ja? Un tas ir vienkārši, lai aktivizētu sevi tajā tonī, ja? tajā rāmadā. Tas nav vajadzīgs. Jums nav vajadzīgs tas, šie toņi. Bet jūs varat pats sevi ietonēt, bet tas tomēr palīdz izslēgt to ikdienas kņadu un daudzās domu sekvences, kuras traucē rāmavai. Un tad nāk informācija, tad viņi sāk nākt, jo Dievs jau to Wi-Fi nekad neizslēdz. Viņam vienmēr ir ko pateikt mums visiem, ja mēs tikai pieslēdzam visiem. Ja mēs neesam pārguruši un esam atvērti, esam pieslēgušies. Un
tās saipas ir aizvērtas. Vienkārši, jūs esat pārāk aizkustinoši. Es pārģērties. Nē, vienkārši, tā, un vārds sakot, runājot, ka vainīgi. Šobrīd šeit ieslēdzās video, kurā Georgis Sidorovs. Stāsta par to, Georgis Sidorovs ir krievu vedants, kurš pasniedz līdzīgu centicību, kā tas tiek pasniegts Latvijā. Ja? Jo ir jāsaprot, ka centicība pastāv visur. Un pamatiedzīvotāju dievsaziņa arī pastāv pilnīgi visās teritorijās. Šinī gadījumā mēs strādājam ar latvisko dievsaziņu. Un, bet Georgijs Sidorovs pasniedz krievisko dievsaziņu. Ja? Un viņš stāsta, kā mēs esam, tas ceļš, kā mēs nokļuvām pie psihotronā ieroča diktatūras ikvienā svētvietā, tas ir pie Bībeles diktatūras ikvienā svētvietā. Tas, viņš ļoti labi noraksturo Bībeli kā psihotrono ieroci, ļoti spēcīgu psihotrono ieroci, caur kuru tiek radīta šausmu, tas ir tā iznībā pirmais šausmu stāsts, tā ir savu veidu šausmu, pirmā šausmu filma. Arī šis krustiņš, ko viņi iekāra kaklā, ja, tas taču ir arī, tas ir melnā maģija. Uz tā krusta ir mirons, ja. Nu, es nevaru šitā strādāt. Tiešām, nu, aiziet kaut kur cits tālāk. Nu, aiziet, lūdzu, aiziet. Es visu laiku novēršos no domas, ja. Un šis krusts, ko cilvēkiem ir jānēsā uz krūtīm, tā ir lelle. Tā ir miroņa tēls uz tavām krūtīm. Ja? Tā ir melnā maģija. Un par ko viņš runā, tas ir par to, ka šī Tora un Bībele, viņas tika ieviestas sagraujot ebreju tautu, jo ebreju tauta kādreiz bija arī pamatiedzīvotāji ļoti spēcīgā dievsaziņā un burvīgā dievsaziņā īstenoja lieliskas lietas, ja? Bet tad bija tas, kā viņi tur sauc, masējs vai kas tur viņus vadāja par to tūkstnesi, ja? Un 40 gadus viņus mocīja, kamēr un pārējos apslaktēja, kurus neizdevās pārveidot. Ja. Tā kā ebreju tauta ir viena no viscietušākajām tautām pasaulē. Un no viņiem uztaisīja tiešām kaut ko ļoti bezdievīgu, jo viņiem samācīja, kā piemuļķot citas tautas, lai viņi nebūtu dievsaziņā. Un dievsaziņa ir ļoti būtiska, jo tā ir mūsu, tas ir viss, nu re, kur viss apkārt šeit ir dievā, bet ja mēs ar savu garīgumu nepieslēdzamies augstākam spēkam, tad mēs kļūstam par šīs dieva pasaules iznīcinātājiem. Un
tas notiek caur negatīvām emocijām. Aiznes to cepuri prom, lūdzu, ja? Vispār viņi te nevar. Bet tātad tā metode tumsas spēkiem. Tā metode tumsas spēkiem ir radīt mūsos negatīvas emocijas. Ja? Viņiem ir ļoti svarīgi, lai mēs būtu nelaimīgi, īgni, dusmīgi. Un tās negatīvās emocijas tiek ieviestas, protams, Bībelē ir 13% cilvēki, kas izlasa Bībeli, kļūstot šizofrēni, jā, jo tur ir tādas šausmas aprakstītas, un savu bērnu ir jānogalina, un viss tur notiek tā pavisam, nu, nesirdsapziņā, un neģimeniski. Pierasti priekš pamatiedzīvotāju dzīves ziņas. Un tas ir psihotronais ierocis. Un tā ir liela meistarība, ka viņi ir spējuši burtiski visai planētai ieviest šādu mācību, kurā cilvēki ir savu visus savus resursus burtiski nodevuši šai trīsvienībai, kas ir baznīca, bankas un militāristi, ja? Baznīca, bankas un militāristi ir kopā pārķēruši mūsu vidi savā īpašumā. Un viņi manipulē ar cilvēku apziņu un apstādina dievsapziņu. Un unikāli tas, kad Latvijā cilvēkiem ir atļautas 8 reliģijas, bet nav atļauta latviskā dievsapziņa. Ja? Un cilvēki ar to ir samierinājušies un joprojām sauc šo valsti par mūsu valsti. Tas ir ļoti, nu, kā sacīt, jāsaka, tas ir paradoks, pilnīgs paradoks. Un tas tikai parāda uz to, cik piemuļķojams ir cilvēks. Nu, tiešām ļoti viegli piemuļķojami cilvēki. Un nevienas istabiņas visā Latvijā nav dievturiem valsts apmaksāts, bet cilvēks sauc šo valsti par savu. Un lielākā daļa, ja, un turpiniet uz vēlēšanām, lai gan 80-10 gadus atpakaļ viņu senčus, 4-5 pamatiedzīvotāju senčus, tika nogalināti, lai ieviestu šo mācību, šo, lai apstādinātu dievsesību. Caur šīm negatīvajām emocijām, caur grēkošanu, caur asins dzeršanu un miesas sēšanu, kas ir tīrākais kanibālisma rituāls. Ja? Un tagad ir jautājums, kā tas ir citās zemēs. Citās zemēs nav daudz labāk. Latvijā īstenībā ir tā vieta, kur vēl var restaurēt dievsaziņu. Bet, piemēram, ir vēl tāda lieta, kad es esmu ne tikai Latvijā, Latviešu biedrības valdē, un šeit izumu sētā piedāvāju cilvēkiem gan krustības, gan vedības, gan arī pilnbrieda rituālus. Bet es esmu arī zviedru senticības valdē. Un
Zviedrijā šī organizācija saucās Samfunde Fun Siet. Senās parašas. Apvienība senās parašas. Un tikko bija Zviedrijā, šis senais bija konference startautiska, ko Zviedri organizēja. Eiropas konference. Kā viņi te var redzēt, ījās 2015, ja? Un lieta ir tāda, ka man Zviedru valdē bija konflikts ar viņiem, jo viņiem bija bail no tā, ka es esmu latviešu pamatiedzīvotāju ticības paudēja. Un kādi dievi tad ir Zviedriem? Sendievi. Viņiem ir Odins, Tors, Freja, Freis. Un vēl tur taču. Vispār viņi tur var būt ļoti daudz. Un, un viņi to sauc par daudzdievību. Kura ir skandināviskā daudzdievība. Asatru. Un ar baltu dievestībām viņi negribēja nemaz tā tuvināties. Nu, vismaz šajā organizācijā. Un viņiem aizspriedumi bija tai sakarā, kad baltieši esot rasisti. Un kā jau jūs zinat, tad Zviedrijā nacionālisms vispār politikā nav iespējams vairs. To visu sauc par rasismu, nacionālismu, kas mums šeit ir ļoti veselīgs nacionālisms Latvijā. Tas tur viss tiek dēvēts par rasismu. Un tāpēc lielā mērā viņiem strādāt ar pamatiedzīvotāju aizstāvības iespējām ir grūti, jo viņiem jau šajās organizācijās arī ir pirmām kārtām jābūt atbalstošiem homoseksuālismu un nedrīkst būt rases aizstāvība šajās organizācijās, jo tad tas uzreiz paliek par politiski fašistisku projektu. Tā tas ir Zviedrijā, saprotiet. Un Dievs jau radīja tās rases, ne jau tāpēc, lai cilvēki pēc tam sauktu to par fašistisku veidojumu. Ja? Viņas ir Dieva dotas. Un tad, kad es biju Lietuvā un tikos ar mūsu brāļiem Lietuvā, tad es satiku vienu zinātnieku, kurš 30 gadus ir pētījis gēnus, mūsu ģenētiku. Un tur ir tā, pēc viņa sacītā, kad rases nemaz nedrīkst jaukties, ka tas ir triks, lai padarītu šīs jaukto laulību bērnus par neauglīgiem. Ja? Un diemžēl ir tā, ka arī visas šīs dievsaziņas izveidas organizācijas strādā vairāk ar tur arī tiek veidot tā kā rituāli, kas ir jauki ar dāvināšanas ekonomikas metodi, kur apdāvina dievus un vēlās visu kaut ko. Un rituālu laikā Zviedrijā, kas nav Latvijā, tiek centrā likti tādi koka veidojumi, kas ir zivs formā. Un koks, kas
tieši simbolizē auglības orgānus. Un es varētu pateikt tā, ka viņu rituāli ir diezgan seksualizēti, bet Latvijā tas viss ir daudz naivākā un garīgākā plāksnē. Naivi pat nebija pareizi lietot garīgākā plāksnē. Un tas ir tāpēc, ka mums ir šis folkloras mantojums. Bet kas problēma ar latviešu rituāliem atkal ir tāda, kad tā padziedāšana un tonis tiek ieņemts, un tās dziesmas ir, un tā noskaņa ir skaista, bet parasti ar to viss arī beidzas. Tas tonis ir, mēs esam visi ietonējušies Dievā, bet mēs neprotam neko tur pieburt. Jo tajā tonī ir jāieliek vēl informācija. Ja? Tajā tonī ir jāieraksta tā informācija, ko mēs tagad veidojam kopā ar augstākiem spēkiem. Kā mēs paliekam par Dieva izpausmi. Ja? Un tāpēc arī dievsaziņā ir svarīgs baltu saules modelis. Jo tajā ir salikts vērtību varas parametri, ja? Un tajā tonī, kad mēs iekļūstam, tad mums vajag arī teikt tās, tos teikumus un tā, domāt tās domas, kuras īsteno taisni. Vērtību rašanos mūsu vidē. Jo, ja mēs tikai sanākam un padziedam, tās ir tā kā, nu, negribas teikt tukšas patronas, jo nāvējošas lietas mēs absolūti noteikti nevēlamies šeit. Bet, nu, tas ir pa tukšo. Tas ir pa tukšo. Un tāpēc mums ir tik skaisti festivāli un visādi skaisti rituāli un dziesmu svētki un deju svētki, bet tauta neatgūst tautvaldību. Tāpēc, kad dziesmu svētkos sanāk tie dejotāji un dziedātāji ar karogiem, dīžas tautas sanāk skaistos tērpos, bet tas lielākoties tomēr ir tikai cirks, tas ir šovs, tas nav burtvaru saiets, kur šie cilvēki sanāk un pasaka, kā tagad būs. Dievā to pasaka. Viņi nezina, ko viņiem vajag. Nemaz. Tas ir tā kā tajā krievu pasakā pa zelta ziltiņu. Vienmēr paprast kaut kādas muļķības īstenībā. Un to arī redz, kad pie Latvijas centrāla bankas neviens pikets pat nav bijis. Lai gan tā ir centrālā okupācijas iestāde, kur šeit ir mums atņēmus to pārvaldi par mūsu naudu. Un to pārbauda Starptautiskais valūtas fonds, Šveices un Vašingtonas mafija. Tātad, mīļie, kad mēs esam dievsaziņā, tajā tonī, jādomā, kaut vai jādomā, pat nav jāsaka, tās vērtīgās domas, ja? Bet vēl ir interesanti tas, kad tad, kad mēs esam ar šīm domām pilni, un mēs zinām visu kaut ko, tad dievsaziņā pat var arī nemaz daudz nedomāt. Jo lieta ir tāda, kad augstākie spēki nolasa mūs noskanē, nepārtraukt. Un es, piemēram, aizēju uz savu dievnīcu, un man nav tur jālūdzās un jāsaka kaut kas. Es tikai pieslienos ar muguru pie savu ozolu, un viņš man noskanē. Un viss viņam ir skaidrs, un aiziet tas viss kā antena augšā. Un
ir tāda brīnišķīga atvieglotības sajūta. Un tas rituāls ir rāmava. Viņā nav nekādas spriedzes. Tur nav nekas jāiezubrās. Bet ir jābūt jāzina. Vienkārši ir jāzina savu mērķi. Jābūt reāliem vērtīgiem plāniem un jāpaļaujas pašiem uz sevi un jābūt tik vareniem, lai varētu tos plānus īstenot. Ja? Protams, tas ir liels darbs ar sevi. Viss sākas ar sevi. Jo mēs esam tie, kas spoguļojamies citos. Un izmainot sevi, mēs izmainam pasauli. Tikai uzlabojot sevi un savu veidu, pasauli uzlabojas mums apkārt. Un tikai, kad es esmu dievsaziņā, tad rodas dievīga rāmava manā dzīvē. Un atgriežoties pie zviedriem, kur mēs palikām. Jā, un tā, kā tad es tad tiem zviediem, kā es tur nokļuvu? Lieta bija tāda, ka tad bija pirmais rituāls, ko es biju spiesta veikt. Jo tas bija 2 gadi atpakaļ, kad man piedzina mazdēls. Un visādu apstākļu dēļ tas notika Zviedrijā. Un tur nav silavotu, ko uzaicināt, lai nokrustī manu mazdēlu. Un Ramanta Jānsona vai Dari Jānsona es būtu saukusi. Bet man nebija tur. Es tur biju tik savām rociņām. Un es tad izlēmu, ka es darīšu to pat. Bet man bija, protams, ļoti neveikli un nesapratu, kā un ko. Un tad es sāku skatīties Google un atradu šo organizāciju, ja? Pūrnes iedas vērie. Un šis vīrs, ko te var redzēt, es viņu pa telefonu runāju un lūdzu, lai viņš atnāk un nokrustī manu mazdēlu. Un viņš teica, jā, es tev teku, tu lipi, kad vajag, bet tikai samaksā 2000 kronas par pāris stundām viņa uzmanības. Ja? Nu, tā kā tur, un tā pati metode, ja mēs nedarām to par brīvu, tā vairs nav dievsaziņa. Ja? Tas vairs nav, tā vairs nav dāvanu ekonomika. Jo dāvana ekonomika ir tā, kuru piekopa mūsu senči. Viņi dāvināja viens otram visu kaut ko. Un tad arī dodas devējiem atdodas, nāk arī citi dāvinu visu kaut ko. Un visa kā ir gana. Un kad es sapratu, ka tur ir tā naudošanās, tad es biju pieredus jau pie silavotu mīlošā gara, kur tiešām ir tik jauki. Tas ir tur es rehabilitējos, ka atgriezos no Zviedrijas un sajūtu beidzot, ka man ir saimus, ko var paļauties, kurā var atnākt. Un sajust to pamatiedzīvotāju seno garu, kur tu esi gaidīts un tu esi savējais. Un kur tev pabaros un sirsnība tur vienmēr ir šajā biznesistu pasaulē. Pie Ramanta un Dara un Ingrīdas un Irēnas un Agnīdas. Bet vārdu sakot, ko tad? Tad es vienkārši paņēmu savu mazdēlu aizvedu pie ezera un tur uz klints 3 ozoli auga. Un tur mēs visi stāvējām mūsu nelielā dzimta svešumā. Un tur es dziedāju dažas dziesmas. Daugavabas malas un saule pērkons Daugava. Un tur es sāku runāt gan ar latviešu, gan ar zviedru dieviem, saucot viņus visus vārdos un abās valodās. Un
Un es to runu teicu pret ezeru. Man tie ozoli bija aiz muguras, un priekšā man bija ezers. Un es caur, man izjūta bija tāda, ka man caur ezera ūdeni izdosies sazināties ar augstākiem spēkiem. Un, jo tie ir tie pamatelementi, ja? Un pēc tam mana meita, Antona mamma, piegāja pie ezera un paņēma ūdeni saujā un apslacīja viņu mazo pierīti. Un stundu vēlāk nodādēja pērkons. Un to mēs pieņēmām par zīmi, kad dievi bija Antona mūžu sarakstījuši. Un cerams gādās par viņu. Bet un kopš tā laika es kopju šeit Vilas mūžā šīs svētnīcas un mācos dzīvot dievsaziņā. Un tāpat tās es gribu vēl pastāstīt par to, ka tikko bija etnisko kultūru konference Turaidā. Starptautiska konference, kur atbrauc ļaudis. Nē, es vēl parādīšu tos valdes locekļus, jo tā ir biedri. Re, kur ir tā valde, ja? Kurā ir 9 locekļi arī. Un te var redzēt arī. Un ar citu šī bilde ir uztaisīta. Tad, kad mēs ar Rūtu, manu meitu, Antonu mammu, dziedājām uz zviedru senķēniņu trīs pakalniem Upsalā. Un šeit fonā ir taisni šie pakalni. Un to pasākumu organizēja tieši šī apvienība. Un es viņu safilmēju, un jūs varat viņu redzēt internetā kanālā Free Latvia, Free Latvia YouTube. Bet, nu, protams, tur ir 2000 video. Un tur vajag pēc atslēgvārdu ierakstīt. Sweden, Free Latvia, tas varētu uznākt augšā. Un tātad etnisko kultūru konference, kas notika Turaidā, tas bija kaut kas tik grandios, kur sanāca lielmeistari dievsaziņā no visas pasaules. Un kā es viņu atrodu, es ierakstu YouTube meklētājā Free Latvia. Un ethnical un Free Latvia. Tad mēs nokļūstam
piemēram, šo Ethnical Culture Conference in Latvia 19-21 jūnijas, 12.015. Gads. Tātad 12.015. Gads, tāpēc, ka pamatiedzīvotāji šeit ir dzīvojuši vismaz 12.000 gadu. Un tas, kad robežos svin 810, tas ir vēl viens apliecinājums tam, kad mēs nedzīvojam nec pilsoņu, nec pamatiedzīvotāju valstī, bet gan Romas impērijas valstī, ja? Kristīgajā valstī, kristiešu valstī. Lai gan tur pat neteiksim, ka kristieši arī nav pie varas, ja? Bet Roma vada visu šo iekārtu. Un etnisko kultūru konferencē bija sabraukuši lielmeistari no Indijas, Itālijas, Čehijas, Baltkrievijas, Krievijas, Vācijas un daudzām citām valstīm. Un runāja par to, kā palīdzēt mums, latviešiem, atgūt savus senkultūras dievsaziņu, kas ir dievdota un kas ir pamats tautas dzīvei labklājībā. Un šinī gadījumā te jūs redzat Lietuvas viedmāti. Inija Trinkunas. Viņa kopā ar savu vīru ir vadījusi Lietuvas senkultūru jau daudzus gadus. Šī konference notika trīs dienas, divas no tām bija sarunas ar šiem lielmeistariem un viņu priekšnostējumi, un trešajā dienā bija taisni vasaras stāvstāvi rituāli, kuri bija nu, vienreizēji skaisti, jo ugunskurs bija nolikts centrā, un tam apkārt bija astoņi stūrī salikti vēl astoņi citu tautu, ugunskuri. Tātad bija 9 ugunskuri. Un 8 stūris veidoja šo arī kalendāra formu, ja? Un 9 ugunskuri kūrās, un tas bija arī 9. Gads, kad Turaidā notika šis senkultūras dievsaziņas rituāls. Vasaras saustāvjos. Un tāpēc arī ir pienācis tas laiks tagad. Šis ir tas laiks, kad 9 ugunskuri 9. Reizi ir mūsu zemē. Gaismu atnesuši. Un tagad arī mums izdosies atgūt dievsaziņu mūsu zemē. Un šodien mēs arī veiksim uguns rituālu šeit, izumos. Šajās jumju mārās. Lai latviešu biedrība varētu palīdzēt latviešiem atgūt latviešu dzīves telpu, lai šeit mēs senču tikumos un dievsaziņā varam dzīvot mierīgi un labklājīgi. Un šo etnisko kultūru konferences materiālus jūs arī varat atrast Frē Latvija YouTube, kur ir 25 video
ar ļoti daudziem šiem priekšnesījumiem. Un, un tur arī vairāki runātāji runāja par reliģijas kriminālo nozīmi īpašumu ekspropriācijā no visām tautām. Un tas ir tik svarīgi, lai šīs konferences un šie saieti nekļūst tikai par ārišķīgu kalendāra apspriešanu vai folkloras pasākumu uzlabošanu. Tajos ir jāieliek mūsu resursu un īpašumu sakārtošanas parametri. Un, kad notiek šie rituāli, tajos ir jāieliek šī informācija, kas atdos mūsu dzimtām, mūsu tautai un dzīvībai un dzīvi, visai dzīvībai uz, uz mūsu mīļās zemes visus nepieciešamos resursus. Un māras, šīs jumju māras, senlatvieši māru sauca par māti. Un latviešu dainās viņai ir dažādi prievārdi atkarībā no tā, vai runa ir par cilvēku dabu vai lietām. Zemes māte, uguns māte. Vēja māte, ūdens māte. Jā. Nu, bet tas jau bija... 2:50, nevis 3:50. Pagi, es tev pārzinīšu, es ierakstā. Tātad, bez šīm četrām galvenajām mātēm ir arī meža māte, veļu māte, jūras māte, bišu māte, ogu māte, ziedu māte. Upes māte, jūras māte, sargi manus bāleliņus, vēju māte, cilā viegli, baltajās zēķelītēs. Skaista balta viešņa nāca saulītei laižoties, tā nebija skaista viešņa, tā bija pati mīļā māra. Bet tā kā es esmu arī dzimumu lomu koncepta autori, kuru jūs varat atrast mājaslapā gendereconomy.com, vai arī ditta.lv. Nē, atvainojos. Ditta.nu. Ditta.nu. Tur ir dzimuma loma koncepts. Un es strīdos, pareizāk sakot, sludinu, kad mums arī šajā kalendārā nav sakārtotas tievestības pareizi. Jo tur trūkst sieviešu vārdu. Tur ir mārteņi un jumļi un piemžēl viņš nav atnesis tiek tas kalendārs. Var aizticēt atnest viņu? Ied! Tātad es novērsos no šīm mātēm, lai dabūtu iekšā arī vīriešus iekšā šajās mārās. Un tāpēc mums ir jumju māras, ja? Un nevis viena pati māra vai jumis, bet jumju māras mums ir. Tās ir tās, ko mēs te suminām šodien. Lielas paldies! Un tas ir tas, kas man tajā kalendārā neapmierina, ja?
ka mums šeit ir Jāņi, Jumji, Pūsiņi, Meteņi, Mārteņi. Un te pat, diemžēl, Irēna Saprovska vēlās tās Māras arī izņemt ārā no kalendāra. Un tam visam ir jābūt